paziņot nākošo nomināciju, mēs lūksim cilvēku. Nominācija saucās Labākais koncerta ieraksts video. Cilvēku, kurš pats ir kļuvis par, nu, par reālu, par lielu, domāju, vienu no lielākajiem, ja ne pašu lielāko video un televīzijas zvaigzni. Viņš gan parasti strādā tā saucamajā live showā, jeb dzīvajā režīmā, un tas ir Rīgas Dinamo komandas kapteinis Sandis Ozolis! Labvakar! Vienreiz skolā es palielījos savai mūzikas pasniedzējai, ka es kādu dienu uzstāšos operā. Nu, viņi gan man atbildēja, ka man operā varbūt ielaidīs iekšā, bet nu, dziedāt jau gan neviens nedos. Nu tad, mazs kukenis pa jūru peldu, negrims dibenā! Nu, laikam jau viņai bija tā taisnība. Nu, bet tagad tiešām par tiem cilvēkiem, kas ļoti skaisti dzied un lieliski izskatās ekrānos nominācijas labākajiem koncertu ierakstam video. Lūdzu video! Nominācijā Labākais koncertu ieraksts video izvirzīti Dziesma ir spēks 24. Vispārējo latviešu dziesmu un 14. Deju svētku skaistākiem mirkļiem. Linda Lien, Lēvat operā. Intars Busulis, atskaits koncerts kīno, Latvijas Nacionālajā operā. Remix, instrumentālās mūzikas koncerts, Dailes teātrī. Ingus Ulmanis, Valdis Muktupāvels, Rūta Muktupāvela, Dabas koncerts zālē, Grafis skriptā. Nu, pirms es atklāju to uzvarētāju šī kategorijā, vēl kaut kas atcerējos jāatgādīt, Sarau Latviju šokar. Tātad, nominācijā Labākais koncerta ieraksts video balvu saņem Dabas koncerta zāle, Grafis skriptā.